stāju tikko tajā krūtajā Vecbergā. Skatīsimies, kas tur labs ir. Pagadām izstāsts ir kaut kāda paliela pilsētele. Tāpēc, ko ir Opel centrs. Kia Merša. Kia Mercedes centrs. Tad jau... Bembīši. O, Bembīši ir centrs. Saroa. Baha. Behu centrs, jā. Visādas nav te. Koferīts ir veikaliņš viņiem, kas mums te vēl labs ir. Šī tas liekas no piena fabrika, ne? Jā. Man tā liekas, ka sierta garšīgo ražo keisi, jā, jā, jā. Mazda salons. Mazda salons mums te ir Vecbergā arī, tā tā. Nē, tā diezgan liela pilsēta, nevar teikt, ka... Augšā rekojas redz kaut kāda drupas, pilsdrupas vai kas nevar sapastījis, vai kas tur gļuka augšā ir agri. Pasties kā galā. Pilsdrupas. Pilsdrupas kaut kādas, jā. Nē, vispār paliela, paliela tā, tā kā pilsētā. Ir. Tas, ka es niedzinies pat tās, ka sadzīmēsies ģeles, ne? Darbu atradīsim tajā. Tā ir vairāk nekā lielāka, nekā Gradkorne. Nekā... Pēc 400 metriem apļveida krustojumā izvēlieties trešo nobrauktuvi. Nav laikas. Fireworks. Fireworks, jā, fireworks. O, Blue Sky vēl kaut kāds veikals, jā, pastiesi. Ikadēms, Actions, Eurošpārs arī. Evo, točno Eurošpārs, jū. Tu zini, tā neko... Markus lielais. Markus lielais, jā. Tu zini, tā neko pilsēt tev tā uz to pirmā. Tad viens tālāk esam būs, ka ir viens daudz visādas. Pagriezt. Bet tā izstās, ka visi tādi interesanti staigā. Pēc 400 metriem apļveida krustojumā izvēlieties pirmo nobrauktuvi. Mums pašiem būs tur vēl lejot diezgan daudz platību. Tas ir pampa. Es visu kaut ko sēju tiekšā. Tur ir tās mājas, vēl tur tāda dakuja vieta. Šausies, jūs braucat ķipa pa Bāli, ja? Es domāju, vai es gribu otrēt, saka, ķipa. Tur jūs, ka viņš sūda ceļš šeit, kas nebūs garām, zin, savu visam ķēdēm, ja? Rāda nepaskriest, ķipa. Es nevaru tā būt, ka piemēr zīmā, kad ķēdis kādas liekas, es otru kalnu. Nē, nu, es nezinu, pa kalniem jau var kaut kā. Mēs, nu, tā mums kaut kā izbraukt. Var to saizbērt vienkārši izbraukt bez autobānu, tur ir tieši tāds pats garbals, kā tā pa autobānu drauk. Tas suns arī ir? Jā, jā. Viens mazs, viens liels. Kur tu met ārā? Es jau godīgi nemaz nezinu. Tad man tas končiņ. Tā bišķiņa atpalikusi, viņi paņēmuši paspārnē. Un vēl viens puiki. Ja kaut kāds dzīvo apakšā? Jā, jā, nu viņi paši, saimnieki apakšā dzīvo. Ā, sanāk, ka tev ir sava ieeja, ja? Jā, visi savas maturbība. Jā, tā tā pusi, ko mums ir, bet tā parās tur kopīgais baseins, viss, to droši vien kaut kad tas siltāks bišķi nāks, tad tīris ārā. Ā, nu es iedžupot, ja pēc. Jā, jā. Jā, tie apstāsti, ko tur sniedzinšu. Kaut kā nakts vai lepišķi? Jā, atvaitam. Servus! Grūs gūt! Wow! So gross! Tās, kas vēl ir ēdē. Neslikti. Ir tu vien desmit pakam. Jāsastiep galdu un izdzēja papu. Pistu tebat. Baigi augstu. Daudz pārķis varas taisi. Un tev izmetīs ārā. Viņi paši Koža?
Nu nē, jau tur es nezinu. Nu nē, jau kad kā latvējiem tik nebūt uz darbu neiet, kuri nedarbojas arī. Latvējiem tik nu kā vajag. Tā, sekārās? Tā, viss būs. Jo, tu kā piezēgiem, es kāds bošas, blēd. Miljonāri. Taču tam, blēd. Vai te durvis nav? Tur vēl vien viesas, tur vēl vien viesas. Tur kāds ir hlamā iemet. Vēl ir pat te? Vai te? Tā jūs man te. Tev pa daudz telpas? Kas te? Tev nav pa daudz telpas? Ir jau diezgan apstāsts, būs. Nifika. Duši arī mums šitīgi liela. Tu taču. Tā es saku, bet labai. Tā arī vana bijusi, ja? Es nezinu, kas tie bijusi. Bet tāds spoguli. Nu, tā kā milenērs vecīts. Viņš pakāpies tā ņihu jo. Nu, ten būs Ennis istab šitā. Cik tev tur tās istabas? Tur būs Ennis istabiņa. Super. Āri, brāc, bļēd. A, cik te, bļēd, labkurnās to te visi, bļēd? A, kur tā, kur vispār ir labsavas vietas? Nē, no grīdas, jā. Ā, labsavas vietas, jā. Bet paši regulē. Kā uzgāvā, bija tauki. Šī te būs mūcis, tāpēc ne, mēs domā pārprāc, un bišķi savādāk, vismaz nepatik šitas te. Mēs domā, nu, tā viss te nostāv. Bet tas svaigas gaises arī priedz, tāpat tās regulās blokām. Tev ir tūkstots istabas. Visur salikšu dos ten lednieks, lai elektrīku taupītas mm-hmm. gaisums. Labākās kvalitāte. A, ko tā izdomāja pēkšņi pa pārvākties? Mums piedāvē vienkārši. Jā? Ja? No, cik jau laiku? Cik ir? Es tam arī izpiršu tiesībā nobrīgs. Jā, jā. Es ceru, ka uzdāvinās. Kas? Tas var dzīvot apsaļot. Tad vēl viss. Super. Klausies, tipā, kā ar to te? Es skatos, ka liela pilsēta, tu jau darbu tu patiklēsi. Nu jā. Super. Es sāku padomāju, Fosberg likās kaut ko netika brēdzi. Tur ir viss. Tur ir atkolina. Jā. Es skatos, viss pat autos tie te ir, vesoču popels un blablā, un visādi kaltot firmas. Tur pat gadīsi. Viss tur ir Merkūru un nav tā līdz Bankhofam. Arī 10 minūtes pa kājām. Nu, viņa strādā vēl turpat. Turpatās. Jā, bet viņa arī iet projām, jo tur ir es domāju, jūs varat parkoties kaut kur šeit, ne? Jā, jā, jā. Lai nav šitā braukāšanas laikā vēl cēniem. Un kājām mēs jau kaut kur pastrādājoties. Nožraļis. Man nožraļis, mēs kaut citu kaut kādā. Huili, jau galīgi, nihujovās platības. No, 60 kvadrātmetriem un 140. Jeb, arī ir vēl viens variants, ka jūs tā izdomājat. Meitiņa dzimst. Nezinu, vai meitiņi, vai puisis, puisis. Stāvi, bļeļ. Tur, principā, bļeļ, paslēpjas spēlē, ko jāatradīs. Rupiet. Jā. Galvenais, tu mierīgi, tas viss klusis. Bet es vispār skatos, kā tādu turīgi dzīvo, ne? Jā, jā. Tad daudz tādi. Pusplādi. Tikai, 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 tikai.